Tā, Lins mēģina uzkāpt. Pagaidām nesanāk. Bet koks ir baigi interesantais, es jums teikšu, draugi. Redzi, cik garš zars? Rekur jau vecākais uzkāpa. Viņš te mums lamājās iepriekš un tagad viņš atrada prieku. Vēlāk viņš teiks paldies, ka atnācām. Tur varbūt tu nesanāk. Is this too risky? I'm jumping this to there. Yeah. Is that risky? Guys, I need to go in that branch. Davai, es tev celšu. No, do it my way. Kuru vai tu gribi? Actually, I can climb up there, mom. Yeah, I'm going. Oh, tas... No, it's dead tree. Branch. Tas ir koks nolās. Ar visu palīdzību. Re, kur mēs tagad rādām muskuļus, cik katram ir. Lincis mazliet palīdzību. Pēdējā februāra diena. Ja. 2021. Pirmais gads. Ļoti smuks laiks, jo man liekas, kādas trīs dienas pēc kārtas smuka saule un silts paliek, jo pavasaris noteikti jūtams. Un daba atmostās. Kurs, how did you do it? It's hard. It's easy. How? It's slippy, did most. Jā. Tu man liekas, varētu būt ar kājām jāmēģina. Oh, I know, I can climb up there. Or I can go that way, but there's branches. Mm. No, Lincis izdomā, kā viņš kaps. Cenšas šļūgt, bet slidens. It looks easy, but it's very hard. Yeah.